Elvi-Florbolīgas regulārā čempionāta spēles starp vietējo Kocēnu Rubeni un Florbola klubu Kurši. Neierasti agri, pulkstens pusvienos dienā. Bumbiņa vārtos, Toms Akmeņlauks gūst vārtus. Ja pirms tam bija nedaudz par vēlu, tad tagad ļoti, ļoti ātri otrā perioda ievadā no Sanda Levaldu piespēles Bumbiņu vārtos. Raida Toms Akmeņlauks un panāk viņš 1-0. Liepājas Kurši ātri izvirzās vadībā. Pēc Paulas Metāls rezultatīvās piespēles, lai cik tas nebūtu. Jū, te vēl viena epizode un nu šoreiz gan jāskaita vārtu guvums. Ingars Jansons nesanāk viņam ar pirmo mēģinājumu dabūt bumbiņu vārtos, bet kur ir Rubenes aizsardzība, kura tika labi spēlēja pret Ķekavu un tika labi spēlēja pirmo periodu. Nu redzam, nu Ingars Jansons viens pats pie pašiem vārtiem. Tieši lielvārdi, nu jautājums. Vai neapsteigs arī Grūbeņa akal divatā pret vārtiem izskrien Liepājnieki un negūst bumbiņu. Nedabū bumbiņu vārtos, bet būs soda metiens. Bet nu katastrofa otrajā periodā ir ar Rūbenes aizsardzību. Trāpa viņš Jēkabsonam pa kāju brīdī, kad Jēkabsons ir vārtu laukumā un tāpēc Bulītis un skaisti realizēs soda metienu. Toms Akmeņlauks izmetot bumbiņu Emīlam Censonim caurē kājām. Emīls Censons bija devies vārtos uz šo soda metienu, bet nespēja viņš neutralizēt. Mirkš metiens vārtu pārliknis un bumbiņu nav vārtos arī tagad. Atskan tiesneša svilpe un nav vairs daudz laika vairākumā. 1-13 sekundes Mirkš atstāja Matisona. Matisons uz vārtu priekš un Juris Zilberts gūsta vārtus vairākuma pašā izskaņā. Panāk viņš 1-3. Nu, Reinim Mirkšam vēl būs jāpacenšās, lai tiktu pie sava ierastā punktiņa. Jo šajā spēlē viņam punktiņš vēl nebūs. Viņš izdarīja pirmo piespēli Matisonam. Līgas 40 labākajiem ir jāgūst vismaz 12 punktu. Un te vēl viens vārtu gums un kurš gan cits, jā, ne Bullis, Reinis Mirkš. 2-3, lūk, cik ātri viss florbolā mainās. Pirms pāris minūtēm šķita, ka nu, Rubena ir nolemta aizsardzībā spēle nevedās. Uzbrukumā pie vārtu gūmiem tikt neizdodās. Reinis Mirkš tātad 13. Spēle pēc kārtas šajā sezonā atzīmējies ar vismaz vienu rezultatīvās punktu. Un te ir vēl viens vārtu guvums. Gatis Akulovs 3-3. Visu periodu Liepāja lēnām lika ķieģelīti pie ķieģelītim, lai audzētu savu pārsvaru. Un ir vēl viens vārtu gums, 4-3, un te sākās asumi. Asi nospēlē pret Matīsu Celmu, Matīs gūsta vārtus, paliek saļims, Normunds Grumiņš stumi projām Ošu Ervicu. Kāds būs tagad tiesneša lēmums, nu nav tā vieglākā spēle tiesnešiem. Nu, cerams, ka ar Matīsu Celmu viss būs kārtībā, dabū viņš bumbiņu vārtos. Žoklis iespējams savainots. Kontrolē bumbiņu Keiš. Bet tagad bumbiņu vienalga nonāk pie Jēkaba Keiša un piespēle un Matīs Celms gūsta vārtus 5-3. Jākļūtās šoreiz aizsardzībā Liepājas Kurši. Nokārt galvu uz rezervistu soliņu uzreiz dodās Ošu Ervits. Šķietam jau bija atrisinājies viss sekmīgi. Šeit vispirms kļūdās Mēdnis. Pēc tam nenofiksē bumbiņu Normunds Krūmiņš un Jēkabs Keiš paspēja izdot piespēli Matīsam Celmam un Matīs gūst savus otros vārtus spēlē. Patraucē Markusam komandas biedrs Mirkš un bumbiņa ir vārtos Puķīte, Mārtiņš Puķīte no Kaspara Klamera piespēles gūsta vārtus, atjauno mums intrigu. 4-5, nu šoreiz Markus Dumpim ir kā kļūda, bet viņam daļai patraucē Reinis Mirkš, nebija vairs kur skriet Markusam un zaudēta bumbiņa. Un bumbiņa ir vārtos! Gustavs Griezītis raida bumbiņu vārtos, komandas kapteinis
panāka 5 pret 5 pēc 30 sekundes pārtraukuma. Bija nepieciešamas 1,9 sekundes, lai Liepāja izpildītu uzzīmēto. Balods Māna un ar Nūjas nērto pusi ieliek Bumbiņu vārtos. 1 pret 0. Tagad ir laba iespēja viņam nostiprināt Rubens pārsvaru šajā cīņā, un viņš to arī izdara. 2 pret 0. Joprojām pret Klaidu Maļcevu. Un Oskars Bērmans gūsta vārtus. Apmāna viņš Rubens vārtsargu un panāk 1 pret 2. Bet tagad ļoti atbildīgā brīdī viņam ir obligāti jāgūst vārti. Un viņš to neizdara. Klaids Maļcevs ir pārāks cīņā ar Tomu Peniķi. Līdz ar to Rubens komanda trešo reizi izcīna arī trešo uzvaru.